Es saku, ka šajā brīdī nav pat runa par atkāpšanos vai par viedokļu maiņu vai par kaut ko tamlīdzīgu. Runa ir par to, ka šis lēmums ielikt konkrētu gadu, konkrētu datumu, kurā beidz veidot saturu krievu valodā, tas nav pat ticis diskutēts ar nozari. Un tas ir tas mans galvenais iebildums, kas ir bijis. Un šis ir ļoti, ļoti būtisks jautājums, jo mediju nozara tuvākajā laikā sagaida nopietnas izmaiņas un nopietnu procesu. Un mums pie šī jautājuma vienā vai otrā veidā ir jāatgriež, jo mums ir jāiet uz priekšu ar mediju pamatnostādnēm, kur mums tas ir jārisina, mums ir jāiet uz priekšu ar mediju apvienošanu. Mums tās diskusijas ir vajadzīgas. Bet, Logins kundze, jūs to visu jau zinājāt tajā brīdī, kad jūs arī valdības sastāvā šo apstiprinājāt. Kur jūs bijāt ātrāk, jo ar to koncepciju bija šī specifika, ka Saeimā to vairs pa daļām izmainīt nevarēja. Tas bija viss viens dokuments, to varēja izmainīt valdībā. Bet jūs to nedarījāt. Nu, ko es varu teikt? Ja man būtu laika mašīna un es varētu izmainīt vienu lietu no pēdējā mēneša, tad es aicinātu noteikti atlikt šo jautājumu par vienu nedēļu un koriģēt to, jo, godīgi sakot, kultūras ministrijā šis ir bijis formāli saskaņots, ja es nemaldos, 11. septembrī, kas ir burtis dažas dienas pirms valdības maiņas. Tas nav arī pat tā nopietni diskutēts kultūras ministrijas iekšienē. Mums bija doma, ka mums ir nepieciešamība apstiprināt šo nacionālās drošības koncepciju, jo tiešām tā bija jāapstiprina līdz 1. oktobrim, un mums bija doma, ka mēs varam precizēt laika gaitā, precizēt tālākos dokumentos. Tagad šī diskusija ir ļoti nopietni attīstījusies. Esmu ļoti priecīgi, protams, ka šī diskusija beidzot notiek, un ka šis jautājums tiek apskatīts pēc būtības, bet, protams, tam vajadzēja notikt iepriekš. Bet tad jūs tajā brīdī atbalstījāt, jo jūs vajadzēja steigties un jūs cerējāt, ka pēc tam vēl kaut ko varēs mainīt. Es atbalstīju tāpēc, ka šis ir vienīgais punkts, kas ir, kuram es līdz galam tā, varētu teikt, jā, kas man liekas tāds problemātisks. Vispārējie punkti nacionālās drošības koncepcijā ir būtiski un vajadzīgi. Mums ir jāstiprina savu nacionālā drošību. Bet jūs bijāt lasījusi to punktu tajā brīdī. Jā, bet tā kā tas ir jautājums tiešām par procesu un par to, kā mēs varam, respektīvi, tā diskusija jebkurā gadījumā ir jāveic, jo, kā jau es iepriekš minēju, stāsts ir par to, ka mums ir jāatgriežas gan pie sabiedrisko mediju pamatnostādņu apstiprināšanas, pie mediju pamatnostādņu apstiprināšanas, kas tagad ir procesā, mums ir runa par sabiedrisko mediju apvienošanu. Šīs diskusijas visas ir saistītas. Bet tātad jūsu personīgā nostāja šobrīd ir arī pēc 26. Gada sabiedriskajos medijos turpinās būt saturs krievu valodā? Es domāju, man tā personīgā nostāja ir tāda, ka šis nav ilgtermiņa risinājums, ka mums ir jāiet uz to, ka mēs esam vienota infotelpa, un tas ir ārkārtīgi būtisks. Mums ir jāstiprina sava vienotā infotelpa. Jautājums ir par instrumentiem, kā mēs to darām. Un jautājums ir par to, lai mēs atrodam instrumentus, kas tiešām spēcina, nevis šķeļ šo infotelpu. Un šeit problēma ir netik ļoti ar principu, kā ar šo salīdzinoši nepamatoto datumu un brīdi, kas ir izvēlēts. Jo, ja mēs tādā skatāmies... Kurš būtu pamatotāks datums? Tas ir jautājums, kas ir jārunā kopā ar mēdījiem un ekspertiem. Jo viņi arī paši redz, kāda ir šī te klausītāju, skatītāju dinamika. Viņi redz, kas skatās viņu, kas viņus klausās pārsvarā, kas patērē šo saturu krievu valodā. Viņi redz, kā tas mainās. Un viņiem ir dati, un tas ir jautājums, kas ir jāpieņem ļoti ciešā sazobē ar mēdījiem.